pieturas punkts un mācība ir, ka šī brīdī tev nebija vēl ne zīmola nosaukums, ne iepakojums, tev bija viena garša līdz, ko tu maisiņā paņēmi līdz uz Ķīnu. Jā. Un man liekas, kas vēl viena, kam nevajag tā ātri pārskatīt pāri, ka tu esot savos 21 gadu vecumā, tomēr uzrakstīji ēpastu un pajautāji lielam, nozīmīgam tējas pasākumam, vai tu drīkst aizbraukt ar savu standu. Ja tu atradi ēpastu internetā, vai kā tu ienāc prātā ideja, ka es tagad aizrakstīšu uz Ķīnu, uz lielu pasākumu, bez maksas, lai man iedod iespēju uztaisīt standu? Es jau biju pieteikusies braukt uz to fórumu. Kā dalībnieks? Un aizbraucot tur, es uz vietas jautāju. Es konstatēju faktu, kur mums ir tā tēja, un mēs no jums neko daudz neprasam, bet tikai atļauju. Vai kādam klāt, vai rakstīja ēpastu? Nē, es aizgāju pie tām asistentēm, kas uzrauga pasākumus, izdala tos badži un programmas. Liekas, tā ļoti brutāli vienkārši. Jā, bet man liekas ļoti vērtīgs tāds, padoms vai mācība, kad uzdrīkstēties pajautāt, kad liekas, ka viss te ir par maksu un biļetes, un ka tas norezultējās ļoti vērtīgā feedbackā. Bet atgriežamies pie tiem tējas meistariem un jūs tēju.